uz zina nedēļa izteicēt spārīšanu uzrunu mums konferences sākumā, ka esot nepieciešams veidot Latvijā sazonu starp akadēmisko ekonomisko zinātni un Latvijas valsts ierēdniecību, birokrātisko aparātu, lai ekonomiskā politika Latvijā tiktu sekmīgi risināt. Ekonomiskā politika Latvijā, nezinu, manas paudzes cilvēki labi atcerās 90. Gadu sākumu, kad mums visā nopietnībā valsts vadītāji centās iestāstīt, ka tirgus ekonomikā nekāda ekonomiskā politika no valsts puses nav vajadzīga. Jo tirgus taču ir perfekts pašregulējošs mehānisms. Tirgus visu noliek savā vietā. Lūk, un Balakina kungs, varbūt arī atcerieties viņa ziņojumu šodien, viņš pieminēja Krievu izcēlesmes amerikāņu ekonomistu Vasiliju Jontjevu. Man ļoti patīk viņa vārdi, Jontjevu vārdi. Tirgus ekonomika ir tāpat kā jahta, lai ar to varētu labi burāt. Ir vajadzīgs trīs lietas. Buras, vējš un stūri. It īpaši, ja jahtu burā nepazīstamos svešos ūdeņos. Tātad, tirgus ekonomikā buras privātais īpašums. Jā. Vējš privātā iniciatīva. Jā. Bet arī valdības stūri. To stūrēšanu būs šodien runa. Un kā mums ir beidzies? Jo, manuprāt, arī Zontūtas traģēdijā ir konstatējama slikta stūrēšana. Pagalvā slikta stūrēšana. Tātad, par to jumtu, kas iebruka. Ja? Man ļoti iespiedās prātā Ventspils mēra Aivara Lemberga kādā intervijā sacītājs, ka ne jau Zolitūdē, ne jau maksimai Zolitūdē iebruka jumts. Jumts iebruka visai Latvijai. Lūk, un te ir daudz taisnības. Tāpēc centrīšos savā īsajā ziņojumā arī to parādīt. Tātad, lai mēs saprast, par ko ir runa, ja vienosimies par iedzīvību. Tātad, ar valsts ekonomisko politiku parasti saprot, ko tad. Tās ir valsts, tās īstenotie ekonomiskie, finanšu, juridiskie, administratīvie pasākumi, divu mērķu vajadzību. Mērķiecības un sabalansētas ekonomiskās attīstības nodrošināšanai ilgtermiņā, kā arī privātās iniciatīvas savatīgu un alternatīvas ierobežošanai visas sabiedrības interešu aizsardzības vārdā. Tātad divi uzdevumi, ja? Mērķiecīgi ilgtermiņa ekonomiskā attīstība un būt nomotā, sadot pa pirkstiem atsevišķos gadījumus, ja? Pārāk kvalitatīviem tirgus ekonomikas saimniecības dzīves dalībniekiem. Arī šis otrs, tas ir svēts valsts pienākums to darīt. Vai reāli dzīvē tik skaisti notiek? Ja? Nu, varam strīdēties, varam diskutēt. Ir daudz piemēru, ja, es teicu, divas minējas, ja, par to stūrēšanu. Man liekas, viss izteiktā, to mēs redzam Francijas pēckara attīstībā, kad indikatīvā plānošana pa 5 gadu periodī, 5 gadu pēc 5 gadus, ja, Francija attīstījās no salīdzinoši atpalikušas valsts līdz šodienas modernai industriāli attīstītāji lielvalsts ar saviem kodolu ieročiem. Par to, ka valsti jābūt nomodā, lai sabalansētu privātās savtīgās intereses. Es domāju, ka šodien vai varbūt mazāk, bet ja mēs vēl 10-20 gadus atpakaļ paskatītos uz tālaika Zviedriju, kur 44 gadus nepatraukt pie varas bija viena tā pati partija, sociāldemokrātiskā strādnieku partija, tad tur šis, kā lai saka, tās savtīgās ekonomiskās intereses, tā privātā kapitāla alokatīva, manuprāt, tika turēta rāņos. Un to, es domāju, vēl šodien jūs varat arī šodien aizbraukt, paskatīties, ja kā dzīvo Ziedu sabiedrība. Es domāju, ka jūs man piekritīsiet. Nu, vairs jau nedzīvo tā galīgi. Nu, vairs jau nav tik tā labi, jā, pareizi, mums ir taisnība. Tātad, ekonomiskajā teorijā daudz par šiem jautājumiem arī valsts šķēpa. No antīkās sabiedrības laikiem, ja? Ksenofons pirmais ir definējis šo vārdu ekonomika, ja?
Man vairāk šajā gadījumā patīk Aristoteļa doma, ja, ka lūk, ir divi veidi saimnieciskās darbības. Jā, cilvēks viņa ikdienas dzīvē virza saimnieciskās, ekonomiskās intereses. Taču viena lieta ir, ja, to, ko arī Aristoteļs atzīst, ka lūk, ekonomika. Tās ir cilvēku darbošanās apmierināšanas vajadzības. Un ir otrs. Saimnieciskās darbošanās veids ir pareizi, ko Aristoteles nosauc par hrematistiku. Tātad saimnieciskā darbība, kuras mērķis nevis apmierināt savas vajadzības, gan kļūt bagātam. Pie kā? Jebkuriem līdzekļiem. Tieši tāpēc to Aristoteles uzskatīja par nosaukumu, nicināmu rīcību, jo bagātības gūšanai nekad nebūs gada. Nu, ko mēs redzam, ja, ka no šī te sākuma ja, ir aizgājis saimnieciskās darbības virziens un cauri gadu simtiņiem mēs redzam brīnišķīgus sasniegumus. Un ir otrs virziens, hrematistikas virziens, kas ir novedis pie finanšu piramīdām šodien. Ja, pie tādas, ja nepietika lielo depresiju, ja tā godīgi sakot, arī manuprāt ir finanšu kapitāla izraisa. Nu, pēdējā šī krīze, par ko profesoru Dolu Bērba runāja, arī tipiski finanšu kapitāla izraisīta krīze. Nezinu, vai pamanījāt, bet neatkarīgi avīzē bija ļoti paida recenzija par šo mūsu patreizējā pāvesta Franciska apustulisko pamudinājumu Evangelijā Gaudium, kurā ir starp citu šādi vārdi. Tā pāvesta saka, ja? Alkatībai pēc varas un bagātības labumiem nav robežu. Šī sistēma cenšas noslaucīt no ceļa jebko, kas traucē palielināt bēdu. Un redziet, cik simboliski, ja, kad Latvijā šo pamudinājumu evangelisko nodeva Liepājas bīskapam kādā dienā, 24. novembrī, 13. gadu. Tas ir dienā, kad Latvijas sēroja uz Olkūnas staļīja. Šodien daudz pieminēts ir Ādams Smits, lūk, arī es neesmu izvairījies. Ja? Gribu viņu pieminēt tajā ziņā, ka ne tikai kā elkoņa ekonomikas ja, piekritējis Smits, bet arī Smitsā bija ļoti interesanti kā doma, ka ļoti jau jauki, ja tas tā būtu, bet indivīds darbodamies savu ekonomisko interešu apmierināšanai, vienlaicīgi apmierināties sabiedrības intereses, ja? Brīnišķīgi harmonija. Kaut gan arī Ādams Smits neuzskatīja tirgus ekonomiku par perfektu saimniecisko sistēmu un domāja, ka tā būs derīga no kādus 200 gadus, nevairāk. Ja? Politiķi arī pievērsušies krīžu situācijās finanšu tirgus ekonomikas trūkumu ļoti bargai kritizēšanai. Ja? Franklins Roosevelt, ja, kuru amerikāņi četreiz pārvēlēja prezidenta amatā, 33. gadā savā inaugurācijas runā aicināja to izdzīt finanšu spekulantus no tempļa un atgriezt šo tempļu mūsu vecajiem dieviem. Nepārāk sen, tātad lūdzu, 2010. gada fórums, Davos fórums, es biju ļoti pārsteigts, lasot Francijas tagad jau eksprezidenta, nepārāk Sarkozy runu, es nebiju gaidījis tik dzīvu, saturīgu, vērtīgu mūsdienu tirgus ekonomikas analīzes un arī kritiku šajā runā. Un cits starpā Sarkozy kungs saka, ka tirgus tā tirgus ekonomika patreizējā savā veidolā ir ne tikai nereacionāla, ka tā ir arī amonāla. Nu, nedomāju, ka būtu slikti atcerēties un bieži atcerēties šo Marksa domu. Ja? Piedāvājot kapitālam 10% pēļus, kapitāls plus nosaks. Piedāvājot kapitālam 100% pēļus, kapitāls būs gatavs valsts sev kaku. Piedāvājot kapitālam 300% pēļus, nebūs vairs noziegumu, kur priekšā kapitāls apstāsies. Tātad, tirgus ekonomikā ir tā iecementēti, ja, pretrunīgi, sabiedrībai bīstami principi, kas no vienas puses virza ekonomisko progresu, bet no otras puses atrāda sabiedrības drošību un rada sociālas prādzienu bīstamas situācijas. Nu, te daži tie principi kā minēti.
Ja? Būt maksimāli peļņa ieguldītā kapitāla. Maksimāli. Ja? Peļņas intereses ir egoistisks un savatīgs. Ja? Tas ir tas elkoņa kapitālisms. Ja? Būtībā darbojas sociālais darvinisms, izdzīvo stiprākais, ja? Un man nospēlties par vājumu. Ja jūs esat nabaks, tā ir jūsu problēma. It's your own business. Rūpēties par vājākiem zemes locekļiem, tas nav mūsu biznes. Lūk, tātad šīs privāti kapitālistiskās, egoistiskās, savtīgās peļņas intereses, ja tām netiek likti šķēršļi, ja netiek, vismaz necenšamies tās kaut kādā veidā sabalansēt ar visas sabiedrības interesēm, tas var novest pie bēdīgiem rezultātiem. Tirgus ekonomikā vispār, tā ir skaitā arī Latvijā. Tātad Latvijas valsts ekonomiskā politika, kā jau sākumā teicu, ja, ir izgājusi cauri malas ceļiem manā izpratnē, ja no 90. Gada sākuma, tuvinoties Eiropas Savienībai, sāk arī mūsu ekonomisti, kuri toreiz pie varas esošie, U2-os ieskaitot, ja es biju ļoti pārsteigts, 2000. Gadā avīzē Diena, tika publicēts viņa raksts Latvijas ekonomiskās problēmas, īstenās un sadomātās, es kaut kas tam līdzīgs, kurā Lošakums pēkšņi runā par valsts ekonomisko politiku, kad ir jāmācās no Vācijas, no Japānas, kur tās pēckara pirmajās desmitgadēs tik sekmīgā valsts ekonomiskās politikas palīdzība pārvarēja lūka kara sekas un tā tālāk. Tātad sākam domāt, jo tas pirmais virziens, tas ir kā pielicis, ja, kā valstī tomēr ir jāstūrē. Nevar laist, kā saka, autopilotā, ja? Lūk, daudz kārt pieminētais šodien, ja, ekonomiskais izrāviens, kas parādās mums šajā otrajā nacionālās attīstības plānā. Mums parādījās jau jaunā industriālā politika, kuru ministrs Pauļots mums ir atstājis mantojumā, redzēsim, kas ar to notiksies. Bet ar to kaut kas notiek, ja? Bet ar to otri nekas notiek, diemžēl. Tātad, manuprāt, Dolitūnas reģionība ir ļoti skarbs un sāpīgs apgādinājums, ka Latvijas valsts ekonomiskajā politikā ir, lūk, brāķis. Ja? Ne, kaut kas nav nostrādājis, ja? Kā Dāņu princis teica Hamlets savā laikā, kaut kas ir satrunējis Dāņu valsts. Kaut kas nesanāk, nav kaut kas kā. Tātad, būvkompānijas, diemžēl, ir pamanījušās ļoti labi iekārtoties, un tās var perfekti līdz šim ir realizējušas savas ekonomiskās savtīgās intereses. Par sarunātu futbola maču organizēšanu, kā jūs labi ziniet, liek cietumā. Par sarunētu valsts iepirkuma konkursu organizēšanu. Diemžēl, vismaz Latvijā, cietumā nevien. Es nezinu, vai visi jūs esat, vai pamanījāt, vai arī atcerieties, kā te gāja Nacionālās bibliotekas būvniecības konkursu. Nu, atcerieties. Kad jau bija finiša taisnē, kad faktiski bija jau izraudzīti uzvarētāji, pēkšņi savas pretenzijas pieteica firma Merx, igāna kompānija, kurai ir mātas kompānija Merco, un kura iesniedz labāk piedāvājumu. Tātad jāatzīst par uzvarētāju Merco. A kas notika? Izrādās, ja labi pakas pakaus, ja, un labi dziļi parūk, tad izrādījās, ka šīs Sija Merx mātas kompānija Somijā kaut kād cik tur gadus atpakaļ. Ir tiesājusies, un ziniet, tur kaut kas nesmuks ir bijis. Tāpēc ar šādu merku, nu, nedrīkst ielaisties nekādā gadījumā. Un par uzvarētāju atzina tos, kam bija jāuzvar. Lūk, tātad tikai viens paspiemērs, ja? Jūs esat pamanījuši, kas mums būvē lielās būvs, ja? Miljonu projekts. Protams, ka nevienam neienāk prātā, kāpēc mums par uzvarētāju būvkonkursos izraugi tos, kas iesniedz zemākās cenas piedāvājumu. Vai gribūt loģiskā? Katrā sabiedriskās būvniecības projektā vispirms tiek sastādīt kontrolētāni. Tātad normāli, cik līdzekļu vajag, lai uzbūvētu normāli šādu namu, teiksim.
tad man prāt loģiski būtu par uzvarētāju atzīt to pretendentu, kurš visu to kontrolu tālnē ir pietuvojies. Nevis to, kas vismazāk ja, prasa par šo projektu realizāciju. Tātad vai tas ir blefojis, vai arī nāks un pēc tam čīksties, ziniet, neparedzēt apstāt, vēlības vēl līdzekļus ar to ir par maz. Ja? Nu labi. Tātad, te jau mēs otrajā daļā redzam, tie ir valsts ekonomiskās politikas reāli soļi, reāli rīcība, juridiskie pasāki, būvniecības likums, kā tas ir revidēts, ja? Administratīvie pasāki, valsts būvniecības inspekcijas likvidēšana, atkal, ar kādu motivāciju, kāpēc, kādas tam ir sekas? Nu, sekas tāds, ka valsts ir pilnīgi izlaidusi kontroli par šo ļoti, starp citu, riska bagātu saimniecības nozari. Ja? Nezinu, kurā vēl saimniecības nozari ir tik augsta riska pakāpja, jo ja tas, kas tiek uzbūvēts, ja? Ne zemestrīces apstākļos sabrūk, bet sabrūk pats no sevis, nu, kur tad tālāk? Tātad ļoti labi, mēs to redzam, kā iet ar būvniecības likumu šodien. Ja? Tātad pirmkārt, tam vajadzēja jau stāties spēkā 1. februārā. Tagad it kā 1. oktobrī. Sešdesmit viens labojums tika iesniegts Saeimas tautsaimniecības komisijā. 61 labojums. Tātad labojums būtībā ir papildinājums, iebildums. Jā. Tātad, no ministra kabineta noteikumiem vajadzīgajiem, lai to būvniecības likumu varētu ieviest dzīvē. No 21 noteikumu uz doto brīdī 5. Par ko tas liecina? Nu, nevar vienoties, ja? Acīm redzot, vēl joprojām šis lobijs būvniecības ir tik spēcīgs, ja, ka tas var bremzēt šo procesu. Nu, paskatāmies, ja, konkrētāk, tad ekonomikas ministrija mūsu valstī atbild par būvniecības sektoru, ja? Esot vajadzīgs, ka vajadzēja būt programmai būvniecības nozares attīstīšanai. Nu, nav šādas programmas, ja, uz to brīdi. Vienīgais dokuments, ko var sameklēt, tas ir pasākuma plāns būvniecības nacionālās programmas īstenošanai 2007-2012. Pēdējo reizi nopietni vērtēta nozara, tātad ir 2007. Gadā, šodien zapanos 2004. Tātad tas, ko es esmu uzrakstījis, kas sabiedriskā plāna atjaunošana, kuru vajadzēja ja, veikt, tas nav noticis, pašreiz nozara dzīvo bez mēķa, bez kompasa un bez kartas. Atcerieties, mums visiem ļoti kaut kā tas tā iedūra sirdī, sāpīgi bija lasīt, Pasaules bankas pētījuma, kurā bija pateicis, ka Latvijā notikusi valsts nozagšana, ka korupcija jau ir pāraugus jaunā kvalitātē valsts nozagšana. Kas tas ir? Tas ir tad, kad noziedzīgi grupējumi pasūdz likumus, saimu tos apstipļu, un turpmāk jau dzīve ir izspēt pēc likuma, bet pēc noziedzīgi pieņemta likuma. Tā noziedzīgi likumi mēs dzīvojam. Lūk, kāpēc mums prezidents Bēziņš uzskatīja, ka traģēdijas izmeklēšana ir jāuztic neitrāliem ārzemju ekspertiem. Acīm redzot, Bēziņš kungs labi pazīst. Drēbi, kā mēs dažkārt sakam. Ja? Nevar uzticēties mūsu, ne mūsu ierēdņiem, kas saistīta ar būvniecību, gan jau mazāk ekspertiem un būvfirmām. Tātad, bēdīgi. Un, manuprāt, tas mans, no manas puses varbūt ierosinājums, ka mums tam būvniecības likumam, ka tas beidzot būs gatavs, ir tam ekspertam būtu valstī jāatrod līdzekļus, lai nodot šo likumu neitrālu, ārzemju, speciālistu ekspertīzi. Jo man arī tagad nav vēl pilnīgas pārliecības, ka tur nav viss tā, kā vajadzētu būt. Tātad noslēgumā, ja, var runāt par zeltūtas traģēdību dažādos aspektos, ja, es runāju, ka piedāvāju dīvēs. Tas ir apiecinājums un sekas tam, kas notiek, ja valstī valsts neveic savus pienākumus. Izlaiži no kontrolas to, kad lūk, īstā brīdī nesadot par pirkstiem pārāk sautīgiem, pārāk alkatīgiem, tirgus ekonomikas spēlētāji. Paldies!
Dalībniece Sandra. Sandra. Jautājumu būtu, kad jūs vajag uzdot pie kāpijas? Es kā neskatījies, kur tu esi paldies, bet atsēdi. Nē, kad raudu, bet atsēdi.